katrs rudens atnāk ar atklāsmi vecākiem, ka ir jāielūkojas apavu plauktos, kas tur īsti notiek. Un mēs saprotam, ka ir jāiegādājas jauna apava, jo bērnu kājiņa aug un iepriekšējie vairs vienkārši nedara. Un tad ir svarīgi zināt, kā mēs izvēlamies pareizi apavus, lai apava bērnam derētu, lai viņam būtu ērti. Un to mēs visu arī noskaidrosim. Tudamies iepirkties mīļiem! Tev ir kurpes rudenī, pastāsti Linete. Nē. Nu, tev ir tikai zeķis, vai ne? Ja, bet izstāsti, kā tu parasti iepērcies? Esam tev divi puikas, kā Jā. Tu saproti, kādus apavus izvēlēties bērniem? Tur tā lieta, ka es nesaprotu. Paņem vienu. Tu paņem vienu. Jā, es nesaprotu. Un patiesībā ar diviem bērniem iziet visus veikalus. Tas ir diezgan bezcerīgi. Un zin kā, es izmantoju vecmāmiņas metodi. Es paņemu šādu te kāju nospiedumu. Jā, tu esi uzīmējis? Jā, un tad es vienkārši mēru veikalā uz vietas. Tas, ko es daru, es sērfoju, protams, internetā un atrodu vietas, un tad es eju skatīties. Jo man arī nepatīk bērnus ņemt līdzi uz veikalu, jo ir grūti, viņiem ir man un arī visiem pārējiem ir grūti. Jā. Bērniem, kas ir piedzimuši praktiski veseli līdz 3 gadu vecumam, apavs velk ar nolūku pēdu pasargāt. Pasargāt no mitruma, pasargāt no augstuma, pasargāt no nepazīstams virsmas. Citādi apavu var nevilkt. Var vilkt kaut kādu zekīti ar slīdošām pumpiņām, lai veicinātu pēdas jutību. Ja? Jo, ja pēdi jutīs, ka viņi plakan, viņi izveidos velvīti, kas ļoti svarīga. Kā pirkt speciāli pirmos apavus ar supinātoru absolūti nav nepieciešams, ja bērns ir piedzimis vesels. Šie ir rudens zābaciņi, viņi nebūs ļoti silti, bet būs ar membrānu. Ja? Un tad kā reize viņi ir diezgan arī augsti un līdz nulē var mierīgi nēsāt un no kādiem plus 10, pat tagad jau, kad slapši paliks. Viņi ir diezgan plāni, bet viegli. Jā. Nu, ir vēl tāds modelītis. Jā. Šie ir drusku siltāki. Viņiem ir iekšā flīsītis, ja? Arī rudenim, tādam augstākam laikam labi der. Un arī ar membrānu arī var... Pa peļķiem droši, pa slapjo zāli un neuztraukties, ka kājas paliks smitras. Viņam ir tāda lieta, ka viņam ir plata potīte un diezgan plata pēda. Platumu, jā, protams, ir visforšāk kopā ar bērnu pieliekot. To mēs tūlīt pastīsimies par izmēriņu. Ļoti labi, ka mums līdz iekšpēdiņa, bet ja ir bērniņš, tad var arī ar bērniņu. Bet pareizi izmēriņu skatās tā, ka teiksim, pieliek uz iekšpēdiņu. Ja, un tad paskatīties, cik ir brīva vietiņa. Maziem bērniem jābūt vismaz 1 centimetram rudens apaviem, ja, un ziemas no 1 līdz 1,5. Šitais izmērs jums kāreiz labi der. Ja. Tas viens pirkstiņš kāreiz ir, ja, un tas viens centimetriņš. Tad arī tas izmērs būs labi. Viens no variantiem ir tā, ka uzliek slapi pēdu uz baltas lapas, apvelk, un tad redz, cik tā pēda ir gara un plata, un ar to izgriezumu var jau pašam veikalā skatīties, kas notiek ar apavu. Viennozīmīgi jūs nopērkat apavu ar nelielu rezervi. Tas nozīmē, ka tas apavs derēs ilgāku laiku, jo bērni kāji aug, un to nevienmēr var izsekot, cik ātri viņi aug. Bērns nesūdzās par to, ka apavs ir palicis pa mazu, un tad iespējams tiek ierobežāta arī kādas pēdas kustība, ja, kas var veicināt kaut kādu jau patoloģiju. Neliela rezerve apavā, vismaz puses centimetrs. Ja tas ir centimetrs, sandalēm varētu būt pa daudz, bet ja tas ir slēgts apavs, tad arī centimetrs varētu būt. Ja jūs to apavu varat nofiksēt, viņš nekrīt nost. Protams, mums arī jau ir jaunās kolekcijas no ziemas apaviņiem. Tie ir ļoti labi mūsu ziemai, kad ir nule, mīnusiņš, māziņš, pulsiņš, jā, peļkes visu laiku. Universāli. Universāli, jā, jo viņi nemirks sauri un būs diezgan silti. Un šī tā ir vilna? Nē, šeit nav vilna, šeit ir poliestrs. Speciāli nelieto vilnu, jo vilna dod kaut kādu papildu siltumu tikai pirmās divas nedēļas. Pēc tam viņa saveļās un nav nekādas starpības, vai ir poliestrs iekšā vai vilna. Ja bērnam ar plakām pēdi, tas nozīmē, ka tā velvīte, par kuru mēs tā visi cīnāmies, nav izveidojusies. Jo velvi ir viena no tām struktūrām, kas faktiski nodrošina visas pēdas funkcijas. Un ja velvītes nav, tad mēs to saucam par plakām pēdu. Tad tiešām ir nepieciešams varbūt speciāls apavs, varbūt ortopēdiskās zoles, varbūt abi divi šie komponenti, bet tas būs atkarīgs no stāvokļa. Jo plakāns pēdas ir dažādās pakāpēs,
Un, nu, tas arī atkarīgs arī no tā, kādā vecumā mēs to bērnu redzam. Vai tie ir 6 gadi vai tie ir 10 gadi. Visiem modelīšiem arī atšķirās tā iekšpēdiņa. Ja jums ir 28 vienai, tad tas nenozīmē, ka derēs arī 28 citiem. Jā, nu jā, skatiet, šeit jau ir mazāk, redziet?